10 gadus vēlāk, pēc tam, kad tika uzsākta Rundopredī sojas tirgošana, viņi jau pārņēmusi 90% no visas Savienotās valsts ražotājiem. 70% no amerikāņu pārotām barības vielām satura traņģēdiskās vielas. Atšķirīgi no Eiropas, amerikāņu patērētājiem nav dota izvēle iespēja, jo GMO etiķetēšana ir aizliegta. Tā ir tiešā substances ekvivalences principa konsekvence. John Hopkins. Man ir sojas grauds rogā, es varu to apēst pilnīgā drošībā. Džeims Marianskis. Es domāju, ka FDA uzticās, ka šai sojai ir tā paša uztura drošība kā pārējām šķirnēm. Kā tad aģentūra var būt par to tik droša? Viņa pamatojās uz datiem un ziņām, ko Monsanto kompānija ir iedevusi FDA un ko aģentūras zinātnieki ir novērtējuši. Nav taču neviena uzņēmuma interesēs vadīt pētījumus, lai pēc tam noslēptu to rezultātus. Uz kādiem pamatiem Džeims Marianskī var tik droši to apgalvot? Ja mēs rakstam internetā, Monsanto ir falsificējis zinātnisku pētījumus, mēs saņemam 170,000 atbildes. Starp tām Vides aizsardzības aģentūras analīze. Monsanto būtu falsificējusi pētījumus par dioksīnas veicinātām vēža slimībām. Stāsts sākās Nitrovā, kādā Monsanto fabrikā, kas ražo spēcīgu zāles iznīcināju. Sprādziens izraisīja pārsteidzošas sekas. 228 strādnieki attīstīja ārkārtīgi izšķēmojošu slimību klorakneju. Tās pamatā ir dioksīne, ārkārtīgi toksisks derivētais produkts un zāļu iznīcinājums 2,4,5T atrodas viņa sastāvā. Galvenā oranža aģenta sastāvdaļa ir 2,4,5T. Oranžo aģentu lietoja amerikāņu armija Vietnamā, lai iznīcinātu visas vides lapas. 60. gados 60 miljonu litru oranžā aģenta tika izlieti Vietnamas dienvidos, tas nozīmē 440 kg tīras dioksīnas. 3 miljoni cilvēki tika inficēti, kā arī tūkstošiem amerikāņu zaudētu. Vēl 40 gadus pēc kara beigām dioksīna vēl turpina radīt upurus. Mēs šodien zinām, ka šīs produkts arī rada dažādu vēžus un smagas ģenētiskas dezorganizācijas. Ho Chi Minh Ville. Gadā, tad, kad veterāni iesūdzēja tiesā oranžā aģenta ražotājus, lai saņemtu kompensāciju, Monsanto nosponsorēja pētījumu par dioksīnas ilgtermiņa ietekmi. Kompānija samaksāja zinātniekus, lai salīdzinātu strādnieku veselības stāvokli, kuri 30 gadus iepriekš bija cietuši fabrikas eksplozijā, ar to strādnieku veselības stāvokli, kuriem nebija saistība ar šo vielu. Divas personas ļoti labi pazīst šo pētījumu. Viljams Sanžūr, kas vadīja vidēji toksisko atkritumu pāraudzes departamentu, un Garsons Smogers, advokāts, kurš aizstāv Vietnamas kara veterānus. 90. gadā ārste Kati Jenkins, mana EPAS kolēģi, rediģēja memorandumu par baumām, kas klīda apkārt, pēc kurām Monsanto pētījumi būtu ar defektiem. Ja pētījumi būtu bijuši nopietni vadīti, to rezultāti būtu pretēji no tiem, kurus uzrādīja Monsanto. Šie pēdējie rādīja, ka dioksīna neizraisa cilvēkam vēža slimību. Firma manipulēja savas interpretācijas, lai pienāktu pie sev labvēlīga noslēguma. Pētījums bija tādā veidā veikts, lai firma panāktu to rezultātu, ko viņa to sagaidīja. Pētījumi netiek nekad tā vadīti, bet vēlāk atklājās, ka tās 5 personas, kas slimoja ar vēzi, vienā pētījumā bija pieregistrētas kā saistītas ar dioksīnu, un otrā pētījumā šie paši cilvēki bija stādīti priekšā kā nesaistīti ar dioksīnu.
Pārvietojot šīs ar doksīnu saistītās personas neaizsīstās grupā, izlikās, ka abās grupās tikpat daudz vēža slimnieku, un tādā veidā firma varēja apgalvot, ka starpību nav. Tādā veidā tika noraidīti 10 000 no oranžā aģentā cietušo veterāņu kompensācijas pieprasījumi. 7 līdz 9 gadus ilgi šie pētījumi noteica visu Savienoto valstu reglamentāciju. Tā kā Keita Jenkins bija laba zinātniece un laba EPA darbiniece un pie tam vēl drosmīga persona, viņa uzrakstīja dokumentu EPA zinātniskajai padomei, lai pieprasot no jauna eksaminēt šos divus pētījumus un pārbaudīt viņu metodoloģiju. Īstenību sakot, neviens nekad nav veicis investigācijas par Monsanto pētījumiem kā tādiem. Neviens nav pārbaudījis šos divus Monsanto pētījumus. Neviens. Tikai Jenkins, kura parāvas trauksmes zvana. Viņas dzīve palika par elli, viņa tika vajāta darbā, viņas postenis tika mainīts, viņā tika morāli mocīta. Vai jūs uzticaties Monsanto firmai, kad viņa apgalvo, ka viņas ražotī GMO nerāda veselībai nekādu problēmu? Es nevaru veikt nevienu vārdu necitu, ko saka šī firma. Viss, ko viņa saka, to derētu pārbaudīt neatkarīgos uzņēmumos, gan tikai ar ļoti kompetentām un patiešām neatkarīgām personām. Nu tad tieši tā. Lai pierādītu modificēto sojas nekaitību, Monsanto pati atkal organizēja pētījumu, kura rezultāti tika publicēti 96. gadā zinātniskā mēnešrakstā Journal of Nutrition, references avīze. Mērķis pētījuma bija pārbaudīt sojas droģēdisko ietekmi uz žurkām. Tos pārbaudīja zinātnieki Rolf Lembetske un norvēģis Jan Prime. 2 zinātnieki. Jan Prime. Priekš manis šim pētīšanas darbam ir maza vērtība. Viņš ir vadīts ļoti nožēlamā līmenī. It sevišķi, ja mēs zinām, ka tam pamatā bija substances ekvivalences princips. Tur atrodas ļoti pārsteidzoši elementi. Piemēram, šis teikums. Dzīvnieku barības pētījumi piegādāja daļēju drošību, ka nepastāv nozīmīgas pārmaiņas. Kā tā var būt, ka var pastāvēt daļēja drošība un nenozīmīgas pārmaiņas? Es gribu 100% drošību, piemēram, 723. lapas pusē varam lasīt. Izņemot viņu brūnāko izskatu, aknas izskatījās normālas pēc autopsijas. Kā var tā runāt par aknām, neskatoties aknu iekšpusē? Ja pārgrieztās šķēlītēs un palikt zem mikroskopa, lai redzētu, vai tur nav iekšējās pastarpības. Pie tām viņi izmantoja vecas žurkas. Ja grib kaut ko noslēpt, nav nekas labāks, kā ņemt pieaugušu dzīvniekus, jo tikai jaunie dzīvnieki dod iespēju ieraudzīt, ja kaut kas ir mainījies. Var teikt, ka tā ir slikta zinātne. Viņi ir snieguši ļoti maz informāciju. Vai jūs esat mēģinājis par šiem žurku pētījumiem pamatrezultātus iegādāties? Es nē, bet mana kolēģi. Tas vilkās ļoti ilgi un bija frustrējoši. Vajadzēja iet no biroja uz biroju, līdz kamēr beigās atbildi bija negatīva. Ja nebūtu bijis nekas, ko slēpt, tos iegādāties nebūtu sagādājis nekādu problēmu. Datiem vajadzētu visiem būt pieejamiem, lai citi varētu uz tiem turpināt strādāt. Bet, kad mēs redzam, ka dati ir noslēpti, tad mēs paliekam aizdomīgi. Mēs sākam domāt, kāda iemesla dēļ tie tiek slēpti. Visādā ziņā viena lieta ir skaidra. Turpmāk uz šiem Monsanto minimālajiem pētniecības darbiem GMO tika visvairāk izplatīti Ziemeļu un Dienvidu Amerikā, Āzijā un Austrālijā. 10 gados GMO augi izplatījās uz vairāk kā 100 miljonu hektāru. 70% no tiem iztur Roundupu un 30% no tiem ir tikusi ģenētiski pārveidoti, lai paši radītu BT indi pret insektiem.